Labdien, man sauc Filips Lastovskis, esmu daudz gadu strādājis kā žurnālists un kā redaktors, bet pašlaik esmu Latvijas Radio pētnieciskā žurnālistikas daļas vadītājs. Tas nozīmē katru dienu domāt par to, kādā stāvoklī ir tava redakcija, kas ir tie aktuālie temati, ko jūs ar saviem žurnālistiem kopā attīstat, un tas nozīmē ir regulāri un katru mīļu brīdi domāt arī par to, kas ir sabiedrības interesēs. Tas nozīmē izvērtēšanas procesu ar redaktoriem un žurnālistiem, lai saprastu, kas no konkrētās dienas kārtības notikumiem ir pelēvis attiecībā pret svarīgumu nozīmi, un kas ir kas tāds, ka mums būtu jāpievērš uzmanību, kas ir tāds temats, kas būtu nepietiekami nosakts un kas būtu pelnījis lielāku uzmanību un kas ietekmē lielu daļu arī mūsu valsts iedzīvotāju dzīvi. Žurnālisti primārais pienākums, protams, ir veidot stāstus, vākt avotus, veidot intervijas, strādāt ar datiem, apkopot tos un no šīs savāktās informācijas izveidot vai nu rakstu vai kādu radio ierakstu, podcastu vai televīzijas sižetu, kas tad būtu kā vērtīgs saturs. Redaktora pienākums ir atbalstīt žurnālistus, palīdzēt viņiem, iedrošināt morāli, gan arī morāli, un no otras puses tas darbs ir arī būt kritiskam, tev ir jābūt kritiski jāvērtē paveiktais darbs, jāmēģina izķert kļūdas un nepieļaut, ka gala produktā ir kādas nepilnības. Savulaik, kad es strādāju ar ziņām, tad tās nu dienu bija ikdienas sarunas, kur redaktors tiešām nevienmēr tikai pa dienā, bet arī pa stundām sarunājās ar žurnālistiem, sako līdz progresam, kā attīstās ziņu veidošana. Šobrīd strādājot ar pētniecisko žurnālistiku, tas darbs ir vairāk ilgtermiņa, mums nav nepieciešams satikties katru dienu. Būtiski ir zināt, kāds ir šis te satura plāns uz priekšu vairākas nedēļas, reizēm vairākas mēneši, jo pētniecisko žurnālistika prasa ļoti lielu iedziļināšanos un laiku. Droši vien tā atbilde atšķirtos savā ziņā no komercmedija vai no sabiedriskā medija, jo sabiedriskajiem medijiem jāņem vērā ir arī sabiedriskies pasūtījums, kas formulē dažādi šīs te nepieciešamos tematus, kuriem ir jāpievērš lielāku uzmanību, kas ir jānosedz, bet patiesībā tas ir pēc būtības nedaudz otršķirīgi, jo primāri vienmēr būs redaktoru kopīgā izpratne par to, kas valstī notiek. Tā ir pieredze, kas spēj tātad saprast, kuriem notikumiem ir jāpievērš lielāku uzmanību, un tas vienkārši ir nepārtraukts saruna process savā starpā. Bet tas viss veidojas no pieredzes. Jā, aiz borta regulāri paliek daudz tēmas Latvijā, un ne tikai Latvijā, bet, ja mēs runājot par mūsu piemēru, tad Latviju, tad tā ir sociālā nevienlīdzība, tā ir dzimuma nevienlīdzība, tā ir nabadzība, tā ir tikpat labi arī mājokļa politika un klimata pārmaiņas. Tie ir temati bieži, kas varbūt neparādās tādā ikdienas intensīvajā ziņu plūsmā, bet kas tur ir un kas ir strukturāli problemātiski šajā valstī, tie ir tādi temati. Un tas iemesls tam ir ļoti vienkārši, jo principā pilnīgi visi mediji Latvijā cieši no tā, ka viņiem ir nepietiekami resursi, lai nodrošinātu to, ka visi šie temati būtu nosekti. Ir trūkst finansējums un mediji nav ļoti labā stāvoklī. Tas strādāja daudz gadus Delfos, šādas situācijas bija daudz saistībā ar pētniecisko žurnālistiku, un daudz tādas tēmas ir, kas tā kā tu minēji, viņas veidojās, bet vēl nerealizējas, un tas notiek gadu laikā, kad tu lēnām nonāca tikai pie tā temata realizācijas, bet tā ir bijis ar vardarbības atspoguļojumu saistībā ar vardarbību ar sievietēm, kur ir ļoti grūti bieži pārliecināt cietušos par to, ka ir vērts un ir svarīgi runāt par pārdzīvoto, par notikumu, par to, kādas ir bijušas attiecības ar policiju vai kā tas process ir noritējis. Jo tas ir vienkārši smags pārdzīvojums, un tas prasa lielu rūpību, un tas prasa arī lielu analīzi, lai saprastu, kurā brīdī tad tas ir emocijas, un kurā brīdī mēs runājam par pierādījumiem. Es domāju, ka cilvēki var atbalstīt medijus, var, ja mēs ieejam Narvesenā vai kādā citā kioskā, varbūt mēs varam nopirkt žurnālu vai nopirkt vai arī atbalstīt medijus ar šiem te abonentu servisiem, ko piedāvā vairāki portāli Latvijā. Un mēs varam vienkārši atbalstīt arī kritiski vērtējot populistisku politiķu izteikumus par to,
cik nu, ka pie visa vainīgi ir mediji, ka viņi taču ir šie ļaunie elites pārstāvji un ka cilvēki mīļie neticiet viņiem. Un tā ir populisma taktika, ko Latvijā, diemžēl, izmanto daudz politiķu. Un cilvēki var atbalstīt medijus, nu, nošķirot to un saprotot to, ka tās ir vienkārši nu, politiskās metodes, ko šie cilvēki īsteno.